Re! Viss ēters ir te! Godinot mūsu izcilo komponistu Mārtiņu Braunu, šonedēļ izgaismotajā Meža parka lielajā izstrādē skan kormūzika viņa piemiņai. Un arī Rīgas rātsnama zvani, līdz ar adventa sākšanos ik pēc stundas atskaņos Ziemassvētku melodiju izlasi, arī tās ir Mārtiņa Brauna aranžētās melodijas. Dziesmas, melodijas, kormūzika, rokmūzika un filmu un teātra mūzika. Mārtiņa Brauna atstātais mantojums, viņam dodoties mūžībā, ir plašs un daudzēdīgs. Bet kā viņa atceras, kā viņa paša atceras tie, ar ko pastrādājuši? Šorīt pie mums viesos ir producenti Jānis Kļaviņš un Ēriks Neļvaiko. Labrīt! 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 Labrīt. Kāds Mārtiņš bija skatoties tā teiksim, no agrākiem gadiem un uz pēdējiem gadiem arī nu, tādā plūdumā, tas radošais gars, cik tie plati spārni bija ieplēstie, tā var teikt. Jo es kaut kur lasīju tēzi šeit šorīt žurnālā kādā, kas tīgi aprāvās, ka tā viss spilgtāk skanēja. Ko jūs par šo teikt, nezinu, kas iesāk? Nu, no cik agriem gadiem sāksim? Man liekas, es te atsūtīju dažas fotogrāfijas, es pat varētu uztaisīt. Mums mēs redzam. Redzat, jā. Nu, tad pirmais konkursa jautājums. Kur tas ir? Nu, tā ir kāda ļoti slavena pionēja nometne, visticamāk, vai ne? Nu, tad vinnēts ir. Balva. Skatiet. Rekā negaidīti. Konkurs zibenīgs. Bet nav pilns nosaukums. Arteks. Pareizi. Un tas arī dabīgi Arteks. Vai... Tad vēl viens otrais konkursa jautājums. Arī, faktiski šitas nav otrais konkursa jautājums. Pāriesim pie nākošās bildes. Šitā. Kāpēc šī bilde šeit ir nofotografēta? Tāpēc, ka šeit jau parādījās Mārtiņa kā komponists talants. Respektīvi, šis ir Emīla Dārziņa muzikas zaina koris. Es arī pats esmu šai bildē, bet es sevi nevaru atrast tur. Nu, tad. Nav svarīgi. Bet svarīgi ir tas, ka Emīla Dārziņa zēna koris, aizmugurēja tie korpus, kuros mēs dzīvojam. Nu, mūsu atšķaidīte bija tāda, saucās to triad vienība, mūsu atšķaidīja ar meitenēm no ļoti vidējas Āzijas. Nu, tur var redzēt, vai ne? Kāpēc šī bilde? Tāpēc, ka Emīla Dārziņa muzikas zēna koris, visā mūsu mēnešu garumā izsitām trīs šādus lielos vitrīnu stiklus. Viena šī vitrīna stikla izsišanas autors bija Mārtiņš. Nu, tas vienkārši diezgan konkrēti raksturo, ja? Nu, tā gadījās. Ejam tālāk. Gadījās. Nākošais konkursa jautājums. Kas tas ir? Nu, un kur tas ir? Nu? Mūsu paša universitātes aula. Ja? Pareizi, bet kas tur ir augšā? Ļeņins tur ir. Pareizi. Ne? Kur ir Mārtiņš? Aiz Ļeņina, ne? Zem. Zem. Nu, aiz. Nu, vidē. No pāram, jā. Nu, virzin, tad paldies. Konkurss turpinās, jā. Nākošs konkurss turpinās. Pēdējais konkurss jautājums. Tagad... Atrodiet trīs jums pazīstamas cilvēkus šeit. Nē, nu te visi tik godīgi, tik kārtīgi. Trīs. Mārtiņš te skaita. Nē, Mārtiņa Braunis atradu uzreiz. Kur? Jā, kaut kā tā. Stūrītis augšējais. Jā, kreisais, pareizi. Jā. Tur, bet tad kaut kur Ērika jums vajadzētu. Jā, blakus skolotāja ar Seņevi pa labi no viņa. Nezinu, nu, nevis no viņas pa labi, bet pa, nu tā jau bildē skatās. Nu, es zinu, ka trešais, un, es zinu, ka Jānis Kļaviņš tur nav, nē, ja. Nē, bet blakām man ir Adrians Kukuvas. Tā kā faktiski vinnēja draudzība, es tev varu. Labi, to saņem Jānis Kļaviņš. Respektīvi tas es nevaru, man es tās skumis vēl izskumšu laikam par Mārtiņu šodien un rīt, bet nu es šeit nevarēju atturēties, jo Mārtiņš arbūt atradis kaut ko smieklīgu, pa ko pasmieties, pa ko, nu, pa ko uzjautrināties. Nu, nevar. Bet bez tām dēlvarībām laikam nevarēja, vai ne? Nu, nevarēja. Tā vitrīna, tas ir viens, ko jūs teicāt. Ja, tās... Nē, nu, absolūti. Nu, tā tas bija. Un tas trakums ar to Mārtiņu, tas galvenais trakums bija tās, ka viņu pieķēra un vecāki bija spiesti samaksāt kaut kāds 26, cik tur rubļus. Jā, varētu papildināt, jā, par Mārtiņu. Pie mūsu laikiem. Mūsu laikiem, jā, Mārtiņš, ja Ēriks stāsta par senākiem mazliet laikiem, tad es, tās manas visas atmiņas ir, kopš mēs kopā strādājam no kad 2013. Gada, jā. Mārtiņš, jā, viņš, tā kā viņa viena no mīļākajām dziesmām, ko viņš koncertos arī dziedāja, bija Trakā Līze. Un Trakā Līze, tie, kas ir bijuši koncertos, zina, ka tāda performance. Jā, tie, kas nav dzirdējuši, sākumā Mārtiņš tā klusināt dzied, un tad vienā brīdī nu, apmēram, ieskanās jā, forte, fortissimo, un visa zāle salicās. Jā, viņš, tā dziesma faktiski atbilda pilnīgi viņa
trakulīgiem raksturiem. Ja, un tad, teiksim, ja atceramies kaut kādas delverības, tad, kad bija iepriekšējā tūre, 65 gadu jubilejas, kur arī rekur Mārtiņš starp meitenēm, kas piedalījās un dziedāja, tad nu jā, te var izstāstīt. Es domāju, neviens nepainosies, un Mārtiņš pavisam noteikti ne. Mēs braucam tūrē, un tagad Mārtiņš bija kaislīgs smēķētājs. Ļoti kaislīgs smēķētājs, cigareta pēc cigaretes, un tagad jābūt iznācienam ir, un Mārtiņš ķer vēl pēdējo cigareti, pasmēķē koridori un nāk. Tā kultūras, es neatceros precīzi direktore, un lamājas uz jaunajiem māksliniekiem, ko jūs te piesmēķējat, bet, diemžēl, pārējie neviens nesmēķēja. Tas bija cienījamais komponists. Un tad, ja tur skatāmies bildes, tad mums Mārtiņš un es bijām iniciatori arī Latvijas pliggalviju klubam. Un tad, kad Mārtiņš zvanīja man uz dzimšanas dienu, viņš teica, sveiks Latvijas pliggalviju kluba valdes locekli. Viņš bija priekšsēdētājs. Jā, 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 priekšsēdētājs. Un tad mēs ik pa laikam kādu uzņēmām tajā reizē, kur tā bilde ir autobusā, tur bija Varis Vētra, es un Mārtiņš, tad bija Aivars Gudrais ģitārists un arī jūsu televīzijas režisors Arvīds Babris. Pie noteiktiem apstākļiem, kad viņš šo galvu noskuva, tad iekļuva šajā pliggalvi klubā. Kvalificējās. Tā kā, jā, mēs šorīt arī gribējām to Mārtiņu mazliet, jo tas, ka viņš ir ģeniāls komponists, to zina ne tikai Latvijā, bet visā pasaulē. Jā, bet tas, ka viņš bija tāds labsirdīgais huligāns, tas bija viennozīmīgi. Un tā viņa trakulība, kā šajā bildē, jā, kur tas koncerts tikko vēl janvārī, jā. Tā mums visiem tiem, kas ar viņu strādā ikdienā, jā, paliks noteikti atmiņā, un tas ir lieliski. Mums viņa pietrūks. Replika viens no Dārziņa skolas top huligāniem. Top. Es par šo balvu gribēju burtīs divus vārdus. Manuprāt, tas ir viena no pēdējām, ja ne pēdējais Mārtiņa Zēna korim speciāli rakstītais dziesmu cikls ar Jāņa Petera vārdiem. Jo tas ir veltījums tajā vienā bildē, kur bija Dārziņa Zēna, kur šeit pa vidu sēž mūsu skolotājs Krišs Deķis. Jā. Faktiski pateicoties, kuram tad arī Latvijā ir sākusies Zēnu koru kustība. To daudz ir aizmirsuši. Un Krišs ir dzimis gandrīz vienā dienā ar Latviju. Nu, mēs visi draudzīgi nogulējām 100 gadu jubilēju, pēc tam pārcēlo viņu gadu vēlāk, bet nolēmām sagatavoties kārtīgi. Un tai skaitā arī Mārtiņš uzrakstīja 4 dziesmu ciklu Zēnu korim. Jums katram, ja es palūktu nosaukt savu mīļāko Mārtiņa Brauna dziesmu? Tas ir neiespējams jautājums vai iespējams? No savas puses tiešām nevaru pateikt, tāpēc, ka Mārtiņš Brauns bija tik plaša amplitūda viņa daļarde bija, ja, ka es varu nosaukt, teiksim, kora dziesmu, ja, varu nosaukt rock dziesmu, ja, varu balādi mīļāko, varu Ziemassvētku dziesmu. Ļoti daudz, es nevaru tā teikt vienu, tas būtu melots. Tiešām viņa daļarde ir vienkārši izcila un ļoti, ļoti, sākot no akadēmiskās mūzikas līdz trakulīgam rokam, ja. Droši vien pie katra noskaņojuma arī savu mīļāko dziesmu iznāk priekšplānā. Jā, nu kā es minēju, jā, paša Mārtiņa izpildījumā tā trakā Līze bija vienkārši fantastiska, jo man vienmēr interesanti bija, es iegāju kā producents zālē, paskatījos, kāda ir reakcija, un tajā brīdī, kad ieskatījās tas forte fortissimo pilnā skaļumā, kā tie cilvēki, kas nezin, tie salecās riktīgi, jā. Es nosaukšu ciklu. Un ciklu es pieņemu, ka jūs arī nezināt tādu Suns un kaķi. Tā ir mūzika izrādē, Suns un kaķi, jaunatnes teātrī. Bet, nu, neapvainojieties, jūs esat tikai jauni, jums jāpriecājās par to. Mēs par Maugli varam domāt, kas ir piedzīvojis savu atzimšanu vēlreiz, jā, bet... Ne tikai, Sirena de Bergerac. Daudz, kas nāca... Nezinu, kāpēc, viņš ir diezgan smags pēc savas saturiskās būtības. Faktiski, viņš ļoti daudz cilvēku nemaz nezin, kas ir Sirena. Īstenībā viss tas sižets ir gauži līdzīgs D'Artagnan sižetam. Viņš bija elegants kauslis, viņš bija liels stiprinieks Sirena de Bergerac, tajā pašā laikā dzēnieks. Nedaudz paklausīsimies Mārtiņa Brauna mūziku. Niks Matvejevs arī dzen. Atlido pagaisu vēji, 4 vēji, 4 vēji, un visiem 4 paņemoša acīs kuns, kāda draugs ir tava daļa, te zem saules, te zem saules šīs,
vējiņiem sund veselīti, veselīti izlaupī. Tām smildzīgajām dziesmām, pret kuru noteikti neviens nav vienaldzīgs. Nē, noteikti. Nu, man liekas, tā dziesma ir par pašu Mārtiņu, par Niku. Jā, arī Eriks vislabāk zina, ka šo dziesmu arī Mārtiņš teica, ka tā kā Niks nodziedāja, tā nevar nodziedāt nevienu. Tas nebija par šo dziesmu. Nē. Tas īstenībā bija par visu. Jā. Viņš teica, tāda balss kā Niks, tāda piedzimis vienreiz sirdzīgados. Tagad viņi ir kopā uz mākoņu maliņas. Mūzicē arī iespēja. Rīt Rīgas domā baznīcā būs arī Mārtiņa Brauna piemiņas pasākums. Jāni, kādā noskaņā tas būs un kas tur paredzēts? Nu, tā faktiski ir Mārtiņa pēdējā vēlme, ka mēs no viņa atvadamies ar mūziku. Nevis, viņš nekad nepielūdza savu personību, nelika sevi kā personu. Pirmajā vietā viņam svarīga bija mūzika. Un tāpēc, ja jāpasaka vienā teikumā, tad šis pasākums būs Mārtiņa mūzikai veltījums. Un tas, ko viņš ir arī atstājis, viņa daļrade. Un ar to mēs arī viņu